Es tur rokās braucam, ar kuru mēs uzsākām savu darbību Latvijā. Šis ir skeletons, ar kuru tika veikts Siguldas trasē pirmais nobrauciens. Tas notika 96. Gadā. 96. Gada janvāra beigās. Datumu neatceros, bet ja tā mēģināt vistīt atpakaļ, gan jau varētu satīt. Pirmie, kuri ar šo skeletonu nobrauca pa Siguldas trasi, bija ledus meistari – Guntis Maksis un Ivars Puķītis. Jeb dāņu dukurvārdiem – vienkārši traki veči. Tad nāca šis otrais vilns, kur bija gan Martins, gan Tomas, gan treneris Mareks Mezencevs, Ivo Pakalns. Līdz ar otro vilni nāca arī pirmie panākumi. 2004. Gadā pasaules kausa posmā Siguldā, tobrīd 22 gadus vecais Tomas Dukurs, izgriez bogas visai tā laika skeletona elitei. It's first medal and it's incredible, I can believe it. And first of all, I want to say thank you to one person. It's my coach, trainer, mechanic and father. Thank you, Dainis. Šobrīd šis skeletons trasē varētu zaudēt apmēram 5 sekundes, varbūt pat vairāk. Bet nu, aiz cieņas pret šo Večuku mēs viņu kopjam, un arī šad tad, kad mēs taisām kādu selekciju jaunajiem, mēs pirmos brauciens atļaujam nobraukt ar šo, un arī šobrīd šis skeletons, varētu teikt, ir tautas klases braucamais.